Re, viss ēters ir te! Veselības aprūpes nozara ir viena no smagākajām. Gadiem nepietiekami finansēta un mediķu trūkuma novaināta. To, cik daudz problēmu ir risināms, uzskatāmi apliecināja arī fakts, ka vēl tikai risinot sarunas par ministriju sadalījumu, neviena no trim jaunās koalīcijas partijām īsti nevēlējās to savā pārziņā. Arī par to, kam uzticēt nozares vadību, ilgi nebija skaidrības, lai gan citu potenciālu ministru vārdi neoficiāli bija izskanējuši jau labulaiku iepriekš. Šonadēļ kļuva zināms, ka tā būs Līga Mēnģelsone, cilvēks no uzņēmējdarbības, nevis medicīnas vides. Kā vērtējam šī izvēle? To jautāsim ģimenes ārstei, arī Saeimas deputātei no Zaļo zemnieku savienības Līgai Kozlovskai. Labrīt! Labrīt! Jāteic, viedokļi ir, protams, dažādi, ka veselības aprūpes nozara vadīs cilvēks, kuram nav medicīniskās izglītības. Tie ir dažādi šie viedokļi. Vieni saka, ka būšot grūtāk, jo nepārzina daudz lietu būtību, nianses. Nu, savukārt, otru uzsver, svarīgākais ir, lai cilvēks ir labs menedžers. Jo, protams, veselības aprūpes nozarei tas ir vajadzīgs. Kāda ir jūsu nostāja? Nu, no vienas puses mums jau ir bijusi, jāsaka, mediķu saimē gan liela pieredze, gan esot ministram no profesionāļu vidus, gan arī ministrs ir ar, nu, jāsaka, dažādām nu, organizatoriskām spējām, kas nācis arī no cita profesionāļu vides. Tā kā īstenībā pieredze jau mums ir un pieredze ir dažāda, nevienmēr. Vienā vai otrā gadījumā mēs esam bijuši, jāsaka, laimīgi, jo laimīgi jau mēs droši vien nevaram būt tādēļ, ka nu, tas kopējā virzība veselības aprūpē par to pašu pieminēto gan veselības aprūpes finansējumu, gan mediķu algām, diemžēl salīdzinoši ar Eiropas valstīm, ar Baltijas valstīm, mums diemžēl šie rādītāji iet uz leju, ne uz augšu. Tā kā patiesību sakot, no jaunās ministres mēs, kā vienmēr no jauna slota tīras lauka, ar tādu domu, mēs domājam, ka nu, esam tādās cerībās tā, jo katram jaunam ministram ir jādod laiks, lai mēs viņu iepazītu, un lai iepazītu jaunais ministrs arī nozari. Jo šī gadījumā, nu, Līgai Mēnģelsonei, nu, diemžēl, būs jāiepazīstas ar daudzām jaunām lietām, kaut viņā arī kā darba devēja asociācijas vadītāja, nu, no menedžmenta puses ir zinoša, tad tur mēs neko nevaram noliekt, un tā ir patiesība. Bet tas, ka mēs tagad, nu, jāsaka, ka salcerīti Antiņš uzvedīs stikla kalnā, nu, diemžēl tādu īsti cerību gan mums nav. Mums ir drīzāk bažas atkal par to, pat nevis bažas, bet vienkārši mēs to zinām, ka mums ļoti smagi būs profesionāļiem jāstrādā, arī šī gadījumā politiķiem jāstrādā ar veselības ministriju, lai nu, mēs kaut kādu rezultātu beigās dabūtu. Pirmām kārtām, pirmais solis jau būs veselības budžets nākošam gadam, ar tām iestrādēm, kas jau ir bijušas, lai vismaz turpinātos iestrādes. Tas jau būtu pat minimālās prasības. Bet pēc būtības, nu, mediķi jau prasīja daudz vairāk attiecībā gan uz algu palielinājumu, gan uz pakalpojumu tarifu palielinājumu, lai pacientiem būtu šie valsts pakalpojumi pieejami. Nu, ir tā, kā ir. Tātad gaidāms smags darbs. Kozlovskas kundze, vai lauku ģimenes ārstiem ir kādas īpašas prasības vai īpašas vēlmes attiecībā pret jauna ministra? Nu, mums ir noteikti viena patreiz galvenā prasība, lai turpinātos mūsu komandas, nu, jāsaka, no palielināšana. Tas nozīmē, tas cilvēks, kas mums bija šajā nepilnajā, nu, gadā, nepilnajā gadā saistībā ar Covid pandēmiju, trešais palīgs, lai viņš varētu turpināt strādāt arī kā valsts apmaksāts komandas darbinieks arī no nākošā gada 1. janvāra. Jo pēc būtības, ja mēs šo lietu nezinām, mums jau pēc darba likumdošanas jau 1. decembrī praktiski viņam bija jāuzsaka darbs. Nu, un pat pie patreizējās situācijas, kad palielinās gan tikko ir, jāsaka, sākusies gripas pandēmija, Covid nekur nav aizgājis, mūsu darba slodze praksēs ir ļoti liela. Un tas būtu viens no tādiem galvenajiem jautājumiem.
Nu, visi pārējie jautājumi, kurus mēs esam aktualizējuši saistībā gan ar šo pašu lauku koeficientu, jo mums katastrofāli pietrūkst jauno mediķu, jauno ārstu tieši reģionos, arī ieskaitot māsas. Feldšeru punktos vairs īstenībā nav nākotnes, jāsaka, jaunās maiņas. Tā kā īstenībā darba ir ļoti daudz, nerunājot arī par enerģētikas kompensāciju un visām pārējām lietām. Jā, skaidrs, ka topošajam nākamajam ministram darba netrūks un tiešām izvēles būs arī grūts un sarežģīts jādara, jo finansiālā situācija būs saspringta. Bet jūs jau pieminējāt, darba ir daudz un vēl vairāk, jo cilvēki, protams, tagad ziemā slimo vairāk un Latvijā oficiāli arī ir izsludināta gripas epidēmija. Sakiet, lūdzu, ko jūs redzat savā praksē, savā darba vietā, cik pat labāk plaša ir gripas izplatība? Nu, tā kā mēs zinām, ka lielākā gripas izplatība ir lielajās pilsētās, tā kā Rīgā un Jelgavā, bet mūsu pusē, es gribu teikt, ir ļoti daudz neskaidru akūta vīrusa infekcijas slimību. Tas nozīmē, ka šī etioloģija, šī izcelsme varbūt nav zināma un viena iemesla arī pēc, par ko mēs arī runājām pagājušo nedēļu veselības ministrijas darba grupā, mums nav gripas ekspres testu. Ja? Un tā kā šie akūtās vīrusa infekcijas simptomi ir ļoti līdzīgi jebkurai, jāsaka, arī Covidam. Ja, ja mēs Covidu vēl varam noteikt, tad gripas ekspres tests, nu, ja kura ģimenes ārsta prakse būs iepirkusi, tad arī varēs noteikt, ka tā ir noteikti gripa. Bet jebkuru akūtu vīrusa infekcijas slimību, kas patreiz tiešām ir ļoti daudz gan bērnu vidū, gan pieaugušo arī, kas visu laiku krikšķina un temperatūras, galvas sāpes, kaulus lauž. Nu, katram tā simptomi ir savādāki, bet nu, šogad man jāsaka, vismaz manā praksē, es zinu, ka ļoti daudzās Latvijas ģimenes ārstu praksēs ir bijusi ļoti tāda lielāka aptveres ziņā vakcinācija pret gripu. Tā kā es ļoti ceru, ka vismaz tiem vecākie cilvēki, kuriem ir smagās kroniskās slimības, varbūt viņi izspruks ar vieglāku slimības gaitu, bet patreiz gan pieaugušie, gan sevišķi bērni ļoti daudz slimo. Nu, ko, paldies par aktuālo informāciju, kā jūs arī minējāt, tad diezgan daudz cilvēku šogad patiešām ir potējušies pret gripu, un tas ir drošākais veids, kā sevi pasargāt no šīs slimības. Līga Kozlovska, Latvijas lauku ģimenes ārsta asociācijas vadītāja, arī Saeimas deputāte no ZZS, bija mūsu šā rīta saruna.